Re, viss ēters ir te! Un šobrīd turpināsim vēl ar dažām Latvijas aktualitātēm, un vienu no tām palīdzēs mums iezīmēt mūsu kolēģe Madara Līcīte, ar kuru esam sazinājušies šobrīd. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Jā, kā jau mēs šodien savā programmā daudz runājām par to, ka politiķi sākuši raudzīties COVID-19 noteikumu atvieglošanā no 1. Mārta un sarunājumus pievienojas ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs. Labrīt, un kāda varētu būt tad šie noteikumi pēc 1. Mārta? Labrīt, jā, vakardien diezgan ilga un smaga koalīcijas sēde, ja, bet tā vienošanās ir panākta, ka no 1. Marta stāsies spēkā būtiski ierobežojumi atvieglojumi. Atgādināsim kā. Un par to būtu ļoti, ļoti svarīgi, ka valdība lems 15. Februārī, tā kā nevis šodienas, bet nākamajā valdības sēdē, lai uzņēmējiem būtu skaidrība, jo, teikšu atklāt, liela daļa no viņiem šobrīd domā vai atsāk darbu, iestājoties jaunajai turismu sezonai pavasarī. Un tas, ko mēs piedāvājam atteikties no tā nozara pārregulējuma, kāds ir bijis līdz šim, atcelt darba laika ierobežojumus, cilvēku skaitus, kas drīkst atrasties konkrētās telpās metrus un arī primāri ļaut atsākt darbu tām nozarēm, kuras šobrīd ir slēgts, nevar strādāt vispār, un tas jau ir ieildes, tie ir 4 mēneši, kopš dažādas nozares nevar strādāt, kā iespējams šie labsajūtas pakalpojumi, atrakciju parki, iekštalpās izklaides, bāri, naktslubi un tā tālāk. Ja tikai pietiekam liela uzņēmuma daļa, kas citur kaimiņos var strādāt, bet Latvijā līdz šim nevarēja. Kā jūs vērtējat, vai Latvijā arī vajadzētu atteikties no šīs certifikātu izmantošanas? Vakardien bija tautsaimniecības padomas sasaukt kopā, ja, kurā dažādi nozara uzņēmēji tad pauda to savu redzējumu par esošo situāciju. Un es teiktu tā, ka neatkarīgi no nozaras, kuru uzņēmēji un to pārstāvošās organizācijas pārstāvēja šajā sēdē, tas galvenais vēstījums man kā ministram, ko tālāk vajadzētu nest uz valdību, bija tieši uz brīdi apturēt šo vakcinācijas certifikātu piemērošanu un arī šajos abos aspektos gan nodarbinātības pusē, gan arī pakalpojumu saņemšanā. Ja, un mēs redzam, ka Lietuvā un Igaunijā šobrīd, lai saņemtu dažādas pakalpojumus, nav nepieciešams šis vakcinācijas certifikāts, tas uz laiku ir apturēts, ja, tika, un arī, lai varētu strādāt klātienē, šī nav tāda nepieciešamība Lietuvā, tas vispār nav regulēts, un Igaunijā tā ir darba devēja iespēja. Un Latvijā iepriekš esam runājuši, ka darba devēja un darbinieki savu mājasdarbus, gribētu teikt, ir izpildījuši, ir 96% vakcinācija nodarbināto vidē, kas tiešām ir augsts rādītājs, un es domāju, par šiem atlikušajiem 4% ir jāļauj iespēju darba devējiem pašam noteikt, vai tad šis cilvēks var nākt uz darbu, ja uzņēmumā, teiksim, nezinu, kaut vai sētnieks, ja atnākt un savu darbu veikt ārā bez šī vakcinācijas certifikāta. Tas būtu gatavs to rosināt vai nevakcinētie varētu atgriezties darbā? Jā, mēs arī vakar arī piedāvājam šādu regulējumu uz brīdi atteikties no šī certifikāta. Ja, un bija kolēģi, kas to atbalstīja, diskusija bija smaga un lēmumu vakardien, dimžēl, nepieņēma, bet šodien mēs noteikti pie tā atgriezīsimies un par šo jautājumu. Es teiktu, ir vienprātība ir tā, ka ir jāpārskata vakcinācijas certifikāta tās jomas, nozars, kurās tas tad ir pielāgojums, jo nu, 2 gadi ir bijis pietiekami smags termiņš mūsu uzņēmējiem dažādās nozarēs, kas strādā, un redzam, ka ir kaimiņu valsts, ar kurām mēs bieži vien savu salīdzinām, šīs prasības ir bijušas mazākas, ja, un tad, ja mēs salīdzinām, tad kaimiņi varbūt ir varējuši kriet distanci ar krosinēm kājās, mūsu uzņēmējiem ir bijuši pliks kājas vēl hanta, lai aizmugurē piesiet, ja, tā ka ļoti smagi apstākļi un uzņēmēji norādīja, ka viss, nu, mēs ilgāk tā vairs nevaram turpināt, mēs kā valsts zaudējam savas pozīcijas, gan konkurētspējā pret kaimiņiem, ir jau bieži minēta Rīgas lidosta kā piemērs, ja, kurš izsens ir bijis Baltijas centrs, pasažieru pārvadājumos, tad mēs tās pozīcijas lietuviešiem esam zaudējuši. Vai uzņēmēji vēl varētu saņemt kādu papildus atbalstu? Ir bijušas dažādas diskusijas, un mēs valdībā esam iesnieguši pieprasījumu viesnīcu industrijai pēc papildus atbalsta, jo redzam pēc datiem, ka šī nozare ir cietusi ļoti smagi, ja, 50-60% apgrozījuma kritums salīdzinot pret pirms Covid laiku, ja, un mēs redzam, ka mēs zaudējam savu industriju, ja, tad samazinās šo uzņēmumu skaits, kur sniedz šos pakalpojumus, gulstvietu skaits, un aizvien šī viesnieces noslodze ir ļoti, ļoti zema, un ne tikai Rīgā, tas jau parādās tā tendence visā Latvijas teritorijā, un
Nu, es domāju, ka ir nepieciešams šai nozarei pabalsts, lai tā spētu piecelties kājās. Ja, un tad tālāk jau, kā norāda, turisma nozare ir nepieciešams sakārtot šos ierobežojumus, izlīdzināt tos ar pārējām Baltijas valstīm, ja, jo, kā viņi norāda, katra diena, kopš, ko, no kuras mums ir spēkā smagāk ierobežojumi, mēs zaudējam, mūsu uzņēmumi zaudē ļoti daudz līdzekļu. Es saprotu, arī Baltija šodien lems par noteikumu atvieglošanu skolās. Jā, uzņēmēji arī norādīja, ka viens no tādām lielākiem izaicinājumiem viņiem šobrīd viņu darbiniekiem ir tieši tas, ka ir nepieciešams sēdēt bieži vien mājās ar bērniem, mācīties, vienkārši pieskatīt un nav iespējams nākt uz darbu. Ja, un tādēļ ļoti pozitīvi, ka šodien būs šis lēmums par to, ka tiek pārskatīts esošā kārtība kontaktpersonu piemērošanai. Ja, tā, ja teiksim, klasē kāds ir slims, tad šis skolnieks iet mājās, ja tā var teikt, mācās attālināt. Ir kontaktpersonas, ja tie mācās